remontēts jauns telps bibliotekai. Un tāpēc aicinu pārstāvi pārgriezt svinīgi lenti Uldi un vai ir Harijs, ja Dace būs. Jā. Un tagad visi svinīgi apkārt. Un visvairāk, es domāju, jāmai tieši, jo viņam šeit būs saimniec, ja, kas šeit darbosies. Un katrā ziņā es domāju, ka arī vienaldzīgi neatstāja nevienu mūsu novada iedzīvotāju. Jo arī tie ir priecīgi, kad ir atkal sakārtotas jaunas telpas savas skatībā. Un es domāju, ka apmeklētājs pulks šeit netrūks. Ja bija piekrišana jau vecajās telpās, tad es domāju, ka šajās jaunajās gaišajās būs vēl daudz lielāka piekrišana jums no iedzīvotāju puses. Un katrā ziņā gribu teikt lielu paldies arī katram no jums, gan ideju autoriem, kā es saku, jā, bez viņiem arī nebūtu nekā. Protams, pašvaldībai par atbalstu, par finansējumu. Deputātiem, protams, arī paldies, jā, jo viņi tomēr nobalstīja piekritām. Un paldies, protams, mūsu būvniekiem, Sijāker, jo viņi paveikuši tieši to melno darbu, jāsaka, kas ir viss smagāk un visgrūtāk. Un gribētos novēlēt, Jan, tev, lai tev šeit tā saimniekošana un valdīšana, jāsaka, ir tāda jauka, brīnišķīga vienmēr, vienmēr daudz laipni mīļus, jāsaka, apmeklētāji ar tādām labām pozitīvām domām. Tā kā, paldies, tāpēc būt mazs sveiciens un paldies. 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 Vakariem lasīšanai maz gaismi. Paldies. Paldies. Pirmā ekspres. Skolas pošs personā ar sadarbību. Es ceru, ka mums aizies viss līdz galā. Būs, kas no tā nebūtu. Un tagad es uzaicinu projekti autoru Ainu Jaunzen. Es jau... Lai tā sadarbība turpinās. Protams, viņā galvā vēl pagrakts no visu projektu, vai ne? Labdien! Es braucu un domāju ārkārtīgi skaisti. Jūs visi zināt, ka gaismas tīkls ir mūsu unikāla kultūras, infrastruktūras daļa, un katra bibliotēka ir kaut kas ļoti īpašs, bet visīpašākais ir tas, ka mēs tiešām esam ļoti vienoti, un es nāku sveikt dāmas kā sadarbības partners, kā kolēģi, kā draugs. Un es jums atnesu tādu īpašu dāvanu. Šito dosim Viktoram. Nē, to jau pašam pilns roks. Nu tā, to mēs tā kā Viktoram. Un dāmas, es jums atnesu īpašu dāvanu. Tas ir latviešu svilpaunieks sadarbībā ar Eiropas komisiju. Gatavots, ja, tā tad. Pūšam globāli, eiropeiski, bet tā pēc būtības latviski. Jā. Un lai jums izdodas. Jā. Paldies. Suvenīrs ar papiemēšu. Tev arī lielā notiek. Es tagad svinīgi pārņemu no Ināras viņas ideju, jo viņa bija idejas autors. Paldies liels. Paldies, paldies, Jēn. Paldies, paldies, Jēn. Un Inīt, arī ir? Vai mākslinieci, Inīt, protams, šodien būniekiem ir tas patīkamākais brīdis, liela svētki. Jo tas, kad objekts tiek nodots un atdodas lietošanā, tas saprot, ka tur lamāšanās ir beigusies un tālāk jau tikai tā labā. Protams, tas tā, pie jokam atliek. Vai jums šis sakārtotais stūrs ļoti ilgi un skaisti kalpo? Un lai bibliotēka tā ir tomēr
dvēsmas nesējs, jā, lai tur nāk daudz, daudz vietējie ļauži. Šis ir arī socializācijas vieta, jo, teiksim, cilvēki. Paldies, ka šitas viss ir pats. To meitenes jau Un, Ināra, tev jau arī droši tā kā... Jāsaka, man ir sevišķi, ka manā cintajā pagastā ir kaut kas foršs un labs izveidojies. Un te arī droši vien jāsaka paldies ir būvniekiem, jo ir viena pēna biblioteka, kur arī man patīk. Un noteikti mums visiem ir bibliotekāriem jāsaka paldies ir pašvaldībai, jo mēs bez pašvaldības neesam nekas. Šis posms, tā kā Jāna, tev ir noslēdzies, un vēlējums ir nākošais posms, lai šajā stāvā... Un tāpēc ļoti liels prieks, kaut kur arī kaut kādas jaunas telpas atver. Man prieks, ka jūs esat pagastā veseli, nu vismaz trīs speciālisti, bet es lodē esmu trīs vienā. Esmu bibliotekārs, esmu pārvaldes vadītājs un arī kultūras darbinieks. Un tāpēc, jāsaka tā, man īpaši prieks braukt ciemos pie jums un ar jums sadarboties. Un lai arī jums visiem veids tas tāds mazs vērts. Arī var nepietikt. Nu, skatījos, tie pašvaldības sveči tur nav tā vajag droši. Man Jā, būs pie tā piedalēties, arī tā drošības garāts. Jā, bet patiesībā es domāju, ka šis notikums paliks noteikti prātā, kad biblioteka tiek atklāta Latvijas simtgadē, jā. Kad mēs ilgi uz to esam visi gājuši. Tas nav viena gada darbs, tur ir strīdi, naudas trūkumi, tad tur vēl kaut kas, jā. Bet patiesībā viss tā ir salicies, kad vienā skaistā gadā mums sēļos ir tapas vēl viena skaista telpa. Tas nenozīmē, ka vairāk nebūs un ka jums būs mierā jādzīvo, ja jums var daudz kā neizdarīt. Bet... Otra biblioteka noteikti, ka nebūs, bet nu, projektētājs ir būvnieki, ir, mums ir klētis, mums vēl ir pagrabas blakus telpā, ja? Tā kā darīt ir ko, bet katrā ziņā gribētos novēlēt tiešām, lai tie sēlieši, kas visi ir palikuši vēl sēļos, lai viņa lielākā daļa arī šeit, nu, vairāk vai mazāk, bet, nu, vismaz reiz nedēļā vai reiz mēnesī, vismaz, lai atrādās mēs sēļos. Īstenībā paldies visiem, kas ir savu roku pielikuši, morālu un materiālu atbalstījuši. Un tam mēs novēlam nekādā labi klājas. Šis ir speciālis. Tad, kad tu teici, ka jūs sākat celt, nu tad nācās ticēt kaut kas super, Ināriņ, bez tevis tas viss te. Paldies, tev arī lepo daudz lasītā. Krāļi, paldies! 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 Mēs esam tāds neliels sveicies no Rūjienas mūzikas skolas. Mēs šad tad ietriežāmies uz mūzikāliem pasākumiem, bet katrā ziņā mums ir ļoti liels prieks, ka iespēja sēļa muižā aizvienu palielinās. Paldies! Lai veicās, lai visu atvies. Paldies! Jau ierakos. Tādā skaistajā balstī mēģināšu pateikt, ka šobrīd vienlaicīgi ķērbjamies nost, atrodam tur karamos, varam izstaigāt bibliotekas telpas, varam mazliet pabāst deguntiņu uz to pusi. Es pastāvēšu tajā pusē, lai parādītu, kas tur ir. Ja ne jums izrādīšu šo vietiņu, un lēnām mēģinam ieņemt vietiņas izstāžu zālītē. Thank you.
Un arī grāmatas ir zemu, lai viņi paši tiek klāt, paši var izvēlēties. Un ja grāmatas vairs negrib lasīt, var ārā. Buliņies esmu dzimusi naugas seļos un mācījusies Masalats vidusskolā. Un tad es pamat profesiju, es aizgāju uz naugšāniem mācīties par šuvēju. Bet nu veselības problēmas un viss tāds, nu, tas tā blak, palīk blakas nodarbošanās. Tā, tas nebija sirdsdarbs un... Latvijas universitātē beidzu pirmskolas pedagogus. Un 15 gadus vai pat drusku vairāk esmu nostrādājusi bērndārzā. Kur te? Sēļos sāku, tad bija Rūjas skolā, tad Vilpulkā, un tad pēdējie divi gadi bija Rūjams pilsētas bērndārzā Vārpiņa. Un no kāda gada jūs te strādājat? Nu te es pa starpa jau tā pastrādāju, bet tad aizgāju un tad atkal atgriezos uz palikšanu. Tagad nav divi gadi ir kā. Kā strādāju šeit. Aha. Nu un kā jūs bija priecīga, ka jūs jaunu stelpu stāju? Jā, ideja, visu projektu rakstīju un sastādīju un zīmēju, tas ir pateicoties Inārai. Jo tad tajā laikā Ināra vēl bija bibliotekāre. Arī viņi bija kultūras darbinieks un arī bibliotekārs, bet to amatu nevar apvienot, tas ir ļoti grūti, jo tās ir divas dažādas un plašas profesijas, kuras nu, nevar savu, ir ļoti grūti. Jo pasākumi ir daudz, un arī tāpat cilvēku nāk, un tas ir, vajag, katrā vietā ir jābūt savam darbiniekam, kas var izdarīt savu darbu, ja grib kvalitatīvi, lai ir kvalitatīvs, lai pats ir apmierināts un priecīgs par savu darbu. Nu, daudz jums lasītāji. Jā, es teiktu, ka man priekš laukiem tas man ir... Ir daudz. Jā, un es arī reiz mēnesī braucu pie lasītājiem uz mājām, vedu viņiem grāmatas un žurnāls, un tā kā strādā, ir jums, interesanti, un tas patīk, tas rada gandarījumu. Aha, jums pa grupu lasītāji vai visu ko? Bērni ir mazāk, mums tagad bērni kā skoliņas vairs nav, cilvēki aizbrauc, nu... Bērni paliek mazāk, jaunie mazāk atgriežas uz... Bet nu cerams, ka atgriezīsies un tagad mazā jaunā paaudzīt jau lēnām aug, tad gan nāks jau būs mazie jaunie lasītāji. Paaugsies, ja man māc sāks nākt mācīties lasīt uz bibliotek grāmatas. Nu jā, nu gribēs. Varbūt vēl kaut ko pastāstīt. Pa sevi, pa savu dzīvi, pa ģimeni. Jā, un es esmu dzīvus, man vecāki ir ienācēji sēļos. Jā? Jā. Man ir ienāca, viņi ir ienākuši, un es tētis ir no blakus novada. Mām ir drusku tālāk, bet viņi ir satikušies sēļos, un tā, jā, es esmu piedzīvus augusi, un arī mana ģimene turpina dzīvot, arī vīrs ir vietējais. Jā?
Strādā? Arī jā, dzīvo un strādās, arī sēļos. Bērni, dēls mācās jaunākais priekuļos, remontais traktors. Ļoti labi, jā. Meita mācās par medicīnas, būs medicīnas māsa. Ilgi jāmācās vēl? Viņai jā, vēl viens gads, jo viņa grib, lai viņa nav tikai māsiņa, bet lai viņai ir pamatprofesija vēl konkrēti nozars māsiņa. Tas jā, un tas prasa jāmācās, bet viņai tas patīk, viņa strādā, viņa jau ir praksē bijusi Valmieras slimnīcā priecīga. Garijai ir priecīgi un apmierināti, arī vecāki ir priecīgi un apmierināti, ka bērniem patīk. Un vecākais dēls, tas strādā Valmierās tik uz Šķiedrā, braukālu. Jā, bija tādas sejos, tas smefs, un tas no bankrutēm bija. Jāmeklē citas iespējas un cits. Un viņš dzīvo Valmierā? Nē, dzīvo sēļos, braukā. Jā, braukā. Ir vēl, kas braukā uz darbu, tad viņiem ir tāda kompānija, kas viņu braukā. Jo uz vietas jau nebūs vairs tik darba. Tā ir šī, tā ir tā nākotne, kad ir jābraukā, ka darba vieta atrodas citur un dzīvotu citur. Labi, ka viņi visi Latvijā ir. Jā, ka viņi ir Latvijā. Jā, ka viņi nav aizbraukuši. Tas ir retums. Tas ir, jā. Teikšu, svarīgi ir saturēt savu ģimeni, būt visiem kopā. Tā kā mēs esam tā ģimene, kas mēs, mūsu vecāmātiem, mana vecmāmiņa no tēta puses iemācīja mums turēt ģimeni kopā, jo viņi, mēs visu savu apzinīgo mūžu esam braukusi katru sestdienu pie vecmāmiņas. Mums bija katra sestdiena, bija tā pirts rituāli, kur mēs braucām pie vecmāmiņas. Kad viņi nomir, tad... Tā, bēdīgāk, tad tas, bet to turpinam mēs paši, tā tradīcija ir aizgājusi, un tad man ir tētis ir uz, ar mammu uz vietu, un vīrmāti ir uz vietas, un tā, mēs visi, mēs savu ģimeni turamies kopā, tā, tā ir un tā kas, ģimenes saits. Jā, un kas jums ir pie sirds kādu darbiņu vai... Vai pie kaut sirds kas... ir daudz, man patīk rokdarbi, es tamborēju, jā, bet nu, tagad strādājot uz šī laikmetā, kad ir datori un viss, tad tam drusku mazāka laika atliek, jo ir, lai pat celt arī savu novadu un pagast, vēl tam daudz laika tiek ieguldīts darbam, lai popularizētu sēļus tālāk. Tā ir. Tā ir, jā, tas paņem daudz. Daudz tā, bet, nu, brīvajā laikā, kad ir, tad kaut ko, ka patām borēja kādu zeķu pāri uzzada, un tad jau aizsiet, tad ir priecīgs. Jo Ziemassvētku dāvanas arī ir vajadzīgs. Vajag, jā. Jā, tad vismaz saviem tuvajiem ir kāds jauns zeķu pāris, ko uzdāvina. Priecīgi. Vai kāda cepura, kādam ir ausis noslūši jau zeda cepuri. Jūs var, jāsaka tā, jūs ir laimīgs cilvēks. Es esmu laimīgs cilvēks, jā. Es esmu laimīgs. Liels paldies. Paldies jums, jā.